Sveicināti, esmu Santa Dreimane un es iepazīstināšu jūs ar jaunākajām ziņām futbolā. Uzstādīts futbola bumba žonglēšanas rekords. Kaut kas traks čalis no Valmieras, Uģis Zariņš tukumā uzstādījis futbola bumba žonglēšanas rekordu, noejot gandrīz 11 km un nenolaižot futbola bumbu pie zemes. Viņš pats stāsta, ka tas ir aizņēmis 6 stundas. Tas esot arī Uģa personīgais rekords un novēlēsim viņam nākamreiz lielāku izturību, kaut gan kur nu vēl lielāku. Davai, visi tagad ejam ārā un pamēģināsim vismaz 5 minūtes noturēt bumbu gaisā un spēlējiet futbolu. Paldies!